Pašlaik Eiropā bez darba ir 5,5 miljoni jauniešu, kuri ir jaunāki par 25 gadiem. Tie ir gandrīz 23%. Turklāt dažās valstīs, piemēram Spānijā un Grieķijā, stāvoklis ir vēl nopietnāks, jo jauniešu bezdarba līmenis pārsniedz pat 50%. Taču tam ir risinājumi, vienu no tiem dēvē par garantijām jauniešiem. Eiropas komisija ir atzinusi, ka garantiju sistēma jauniešiem, kuri ir jaunāki par 25 gadiem, ir viens no labākajiem veidiem, kā samazināt bezdarba līmeni. Tāpēc Eiropas komisija ir aicinājusi visas Eiropas Savienības dalībvalstis ieviest tamlīdzīgas sistēmas. Ieviešot garantijas jauniešiem, ieguvēji ir visi. Katrai dalībvalstī jānodrošina, lai ik vienam jaunietim Eiropā vismaz 4 mēnešus pēc skolas pamešanas vai aiziešanas no pēdējās darba vietas tiktu piedāvāts darbs vai mācekļa vieta, stažēšanās vai citas mūžizglītības iespējas. Dažās valstīs, piemēram Somijā un Austrijā, šis risinājums jau ir ieviests, turklāt tas efektīvi darbojas. Dažādās valstīs garantiju ieviešanas metodes var atšķirties, jo vienots modelis nav izstrādāts. Svarīgākais ir rezultāts, lai visi jaunieši saņemtu atbalstu vai iespēju atrast labu darbu. Eiropas Savienība cenšas palīdzēt dalībvalstīm izstrādāt un ieviest šādas sistēmas. Arī jūs varat palīdzēt savā valstī runājot par garantijām jauniešiem un veicinot tās.